Re, viss ēters ir te! 88 kandidātu saraksti, no kuriem parlamentā iekļūt izdevās 46. 100 deputātu vīriešu un nevienas sievietes, līdz sieviešu pārstāvniecībai tolaik vēl jāgaida 3 sasaukumi. Jā, tāda bija pirmā Saeima, kas uz savu pirmo sēdi, tā nostiprinot parlamentāro demokrātiju Latvijā, pulcējās tieši šajā dienā pirms 100 gadiem. Kopš tā laika daudz kas mainījies. Kandidātu sarakstu krietni mazāk un sieviešu politikā krietni vairāk. Taču demokrātijas izaicinājumi aizvien aktuāli. Par tiem un Saeimas lomu šajā laikā šodien runāja nozīmīgās jubilejas svinīgajos pasākumos. Un plašāk ziņo Madara Līcīte. Svinīgā sēde tika sākta pulksten 12. Tieši tajā pat laikā, kad uz sēdi pirms 100 gadiem sanāca pirmā Saeima. Parlamenta priekšsēdētājam Edvardam Smiltēnam pirmā uzruna spīkera amatā. Saeima nekad nav gatava. Tā vienmēr turpina augt un attīstīties. Tā nekad nav bijusi atrauta no sabiedrībā notiekošajiem procesiem, partiju, sistēmas un pilsoņu aktivitātes. Smiltēns uzsvēra, ka 14. Saeima stiprinās demokrātiju, kā arī gūs sabiedrības uzticību, ko var panākt ar saprotamiem lēmumiem, cieņu pret sabiedrību, kā arī deputātiem vienam pret otru. Uz svinīgo sēdi aicināt arī bijušie deputāti un parlamentu vadītāji. Varbūt vaina cipariem, bet 13. Saeima manā skatījumā izskatījās šausmīga. Šī ir ļoti cerīga, daudz cerīgāka. Cerams, ka viss nostāsies savā vietā. Demokrātija atkal, tā teikt, tiks stiprināta. Parlamentārietim ir jābūt ārkārtīgi augstām pārliecināšanas spējām. Un, jā, varbūt brīnišķīgs priekšlikums, bet tam ir vajadzīgs atbalsts, jo galu galā visu izšķir demokrātisks balsojums. Tad ir jāspēj pārliecināt savus kolēģus un jāpierāda vēl un vēlreiz, ka ir vērts par to balsot. 14. Saeimā, salīdzinot ar iepriekšējo, nomainījušās 3 ceturtdaļas deputātu. Lielākā daļa no viņiem ir bez darba pieredzes parlamentā. Tas ir mans pirmais sasaukums, pirmie soļi Saeimā un es daru lielu notikumu. Pavisam noteikti, nav jau daudz vārdu, kā šo te aprakstīt. Tas ir lieli, es domāju, ka tikai pēc gadiem es sapratīšu, kas tas ir šodien. Es nedomāju, ka Saeima ir viegli, bet tas ir savādāk un tas ir iespējā tā kā savas zināšanas un pieredzi ieguldīt vairs ne tikai Kuldīgas novadā, bet Latvijā kopumā. Un tas, man liekas, gan tāds liels izaicinājums, gan rada tādu pasilvējošu noskaņu. Un tagad vēl sakrīt ar Saeimas 100 gadi, tā kā īstenībā man tas viss kopā liekas tāds īpašs notikums. Svinīgie pasākumi Saeimā tika sākti ar parlamentārisma veltītiem priekšlasījumiem. No kuriem galvenā atziņa – 100 deputāti pārstāv visus Latvijas pilsoņus. Arī tos, kas nebalsoja, arī tos, kas balsoja par sarakstiem, kas neiekļuva Saeimā, arī tos, kas balsoja par citām Saeimā pārstāvētajām partijām. Vēlētāji ik pa 3 gadiem kādreiz, tagad pa 4 gadiem, manuprāt, spēj nomainīt lielu daļu no Saeimas deputātiem. Daudziem tas nepatīk, bet manuprāt, tas parāda Latvijas tautas vēlmi redzēt. Ar vien jaunus un tādus pārstāvis, kas izteica tautas gribu. Latvijas Saeimās dažādos sasaukumos strādājuši teju 1000 deputāti, dažādi savos uzskatos un pārliecībās. Svinīgie pasākumi par godu 100-gadēju tika noslēgti ar ziedu nolikšanu pie brīvības pieminekļa. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.